Sveiciens, esam tādā vietā Vaitangi, un šī tāda svarīga vieta ne tikai Mauri, bet arī baltiem cilvēkiem, un šeit tā tika noslēgtā vienošanās, ko tā arī sauc Vaitangi vienošanās, nu, kad ķipa balti arī tad Rīgas dzīvot, un palīdzās pastāvēšana, viss tā tālāk. Tāds tā kā brīvdabas muzejs, jā, nu, ieeja maksā 50 zaļie, nu es jau, protams, nemaksāšu, nu tad ir variants tagad, nu bišķi mīzieniņš ir, nu nevis bišķi, bet konkrēti, karoči. Jā, nu caur ieeju, protams, nevar iet, bet nu caur izeju tur caur kafejnīcu un visu lūru, bet nāc viens žeks ārā, tāds normāls izskatījās, es viņam palūdžu šitā te sarkanu novelcenīti, jo es skatos, visa tādam vazājās. Nu un tagad es tā pret spalu tā prātīgi mauc, jā, nu un redzēs, cik ilgi aizmaukšu trijos iz šovs, bļaņas, es nezinu, vai tik ilgi vajag palikt vai nevajag, jo nu es jau ilgi mēģināju tur sabazarēt, lai man pagodīgo ielaiž iekšē, es tur teicu, ka es pat patīrīt kaut ko var, bet nu man neļau, nu labi, ir nu paši vainīgi, tagad es iegāju šākā tā. Vismaz, ka noja redzēja, jā, nu tā tad rieku Mauri, ka nojas, un šīs ir tā, ka es paspēju izlasīt, vismaz to paspēju pirms man izmet ārā. Nu, viņas ir lielas, var redzēt, viņas ir riktīgi lielās, jā, un viņas ir, nu, būvētas tā kā oriģinālās. 1937. gadā izlēma, kad, nu, kad uzbūvēt pēc vecajām tradīcijām, tāds, kāds viņas ir bijuši, nu, viņas ir pilnīgi derīgs arī pa jūru braukt, ne tikai, nu, principā te tikai jūru, jā, nu, bet pa kaut kādu šito te upīti arī var maukt. Jā, nu, padomāju, cik cilvēki viņu vajadzīgi, tagad viņu uz riteņiem stāv, bet agrākos laikos, nu, cik cilvēki bija vajadzīgi, lai viņu aizstiept līdz okeānam vai līdz jūrai. Daudz kaut kādas, nezinu, cik te tad, nu, vismaz 20. Es tā domāju, jā, nu un 3 gadus cēli, līdz pat 40 gadam cēli, jo, nu, gribēju pēc tam vecām tradīcijām viss tā, kā viņa bijusi. Nu, tā kā vismaz pa laivām kaut ko uzzināju, nu, tagad paiešos vēl bišķi pret spalmu, vēl kaut ko interesantu uzzināšu. Nu, ja izmetīs ārā, nu, ko tu darīsi, nu, bļā, ko darīt, a, kam tagad viegli? Nu, tā, vēl ārā neizpidžināju, un es atnācu līdz tādai Mauri mājai. Maz informācija nav nekur arī rakstīt, lai viņi tā kā svētvieta vai vienkārši māja, nu, ārkārtīgi skaisti, tiešām ārkārtīgi skaisti, un ar visiem tiem kogriezumiem tiešām ļoti, ļoti skaisti, un rotājumu un viss tā. Šeit laikam arī trijos, tik es saprotu, šovs notiek. Nu, kaut kā šitā, jā, nu, smuki, ka trīs vērts bija samaksāt, bet, nu, nafīgi maksāt, jau var paveltīt. Nu, kaut kā tā, jā, gribu parādīt, cik vien var. Kaut kā šī. Nu, jā, vēl par to Vaitangas mierlīgumu, bet 1840. Gadā viņš tika noslēgts, un, nu, tā kā starp Britu kroni un vietējiem cilšu vadoņiem, bet pirms tā līguma noslēgšanas bija jau vairākas gadus, nu, tādas sarunas, ko vajadzētu, ko nevajadzētu, un vietējais žeks, kas bija, nu, tā kā te Britu, kā saka, gubernators vai kas, viņš tā kā bija atbildīgs, nu, dabūt tā kā akcept no vietējiem cilšu vadoņiem, ka viņi visi var saiet kopā un parakstīt beidzot to mieru līgumu, nu, lai regulētu, lai saprotu, kurš ir atbildīgs pa ko, un vai var darīt to, vai var darīt šito. Un, jā, nu, cilšu vadoņi pamazām viņi tā kā parakstīja. Tas galvenais memorands bija tāds, kad tai 1840. Gadā sanākt kopā un izdiskutēt. Un tad speciāli 1840. Gadā kapteins Hobsons, jā, speciāli no Anglijas, no Lielbritānijas, tā kā peldēju šeien, braucu uz šeien, tajā laikā lidmašīna nevarēja, lai tiktos tieši šajā vietā, jā, reku ir tā māja, kur notika tās sarunas, izskatās pēc apraksta pretī mači tā kā tos gadus atpakaļ. Un tur, jā, veseli dienu, vairāk stundas, un Mauri vēl pa nakti esot diskutējuši, ko tur, kā tur, bet jā, bet viss parakstījuši to, nu, tā kā to memorandu, es nezinu, mūsdienās sauc tā gudrā valodā. Nu, līguma parakstīja, vārds sakot, jā, 1840. Gadā, te ir arī vairākas tādas, nu, aprakstiņas, kur tas kā varēja būt, kā tas izskatījās, kā tā līguma parakstīšana notika. Un tad vairāk karogi, jā, simboliski var redzēt, tā kā ataino kuģa mastu. Lielbritānijas karogs, tad vecais Jaunzēlandes karogs, kas, jo sākumā bija diskusijas arī, nu, kāds tad tas Jaunzēlandes karogs būs, nu, protams, brīdi grib kaut ko savējo, viņi vienmēr grib kaut ko iebāst, nu, tad tas sarkanais krusts palika. Un tad tās zvaigznes, ko te pārsvarā naktīs var redzēt, zin, čupām, viņas tika ieliktas tādā kreisā pusītēs, reku parādīšu, jo tur tai karogā ļoti grūti saprast, bet reku šeit ir.
tāds jā, vecais Jaunzēlandes karogs, nu un tad attīstījās tā, ka beigās nu, ielikt to Union Jacku tur kreisā pusē Jaunzēlandē tāds pats, joprojām ir un ielika tās dienvidu zvaigznītes, kas viņš tur kaut kādu zvaigznāju dienvidu simbolizē vai ko. Jā, no Austrālija ir ļoti līdzīgs, tikai viņiem balda zvaigznes un 5, Jaunzēlandē ir sarkans un 4, tā kā jā, nu, tā kā vecā Lielbritānijas kolonija. Jā, ko vēl, nu neko laikam jātinās projām, kamēr man nav izmetuši, jo man liekas uz to šovu palikt īsti. Liekas nebūtu gudri bišķiņ kaut kā, kā saka Dievs, nemīlu, ka trako, jā, jātinās projām. Nu, noskatījos Mauru šovu arī, es domāju, nu, bļēns, nu, ja ir pakaļā, tad ir pakaļā, nu, bet kādā pakaļā, nu, es domāju, nu, pieķers, nu, tad vismaz šovu būs redzējis, nu, tad pateiks, ā, nu, es tieši gāju maksāt. Karoč, iegāju iekšā pofiga šovā, bija gan interesanti, gan, ne, bija interesanti, jā, un viņi tur bišķiņ pastāstīja pa savu, bet tāds amerikāņu šovs, var sakot, nu, tāds pa virspus pabraukāja, ļoti minimāli kaut ko parunāja Mauru valodā, tad pastāstīja, kā viņi tur sagaida ciemiņas, padziedāja, bet trīs dziesmas ar ģitāru bija, jo, nu, ģitāra kaut kad ir parādījusies viņu kultūrā, bet, nu, no sākuma nebija, un tad, nu, to haku, nobeidz viņa haku, bet, nu, tādu slinko haku, un tur bija 4 džeki laikam, jā, un 3 meitenes, vai 5 džeki, nu, nav svarīgi, jā, it kā ne jau daudzumā, bet, nu, tāds virspusējs gribējās kaut ko vairāk, bet, nu, žīgi mutē aizver, jo man jau zin, kā iegājas pa vēl diršu, ko viņam gribējās. Bet forši, es domāju, vienīgi, nu, pa 50 dolāriem pa daudz prasa, jo, nu, godu vārds, man liekas, ir pa daudz, tāpēc, kad, nu, ko, nu, tu redzi tā skanoja laiviņas, tu redzi, nu, to māju, kur parakstīts tas līgums, viss tur smuks sarakstīts, nu, tā Mauru māja, kur arī, starp citu, bija tas šovs, nu, tā man ļoti patika, tā tiešām no iekšpus un viss tāda baiga forša. Nu, un šovs, labi, es tālāk nelīdu, tur iespējams vēl kaut kas ir, bet tur bija arī mans draudzins, kas man negribēja arī ielaist iekšā par 25, ko es būtu godīgi samaksājis. Nu, tā kā tā, jā, bet tā interesanti, un pēc tam varēja parunāties. Un es labprāt parunājos, jā, paprasīju, kā tur pa Mauru kultūru, es saku, vai viņi, nu, viņi tāda miermīlīga vai agresīva, viņi teica, ka viņi, nu, drīzāk tāda agresīva, bet, nu, principā, ja tu normāls keks esi un nāc tā kā ar, nu, ar mieru, nu, nesienās viņi tev klāt gluži, bet, nu, viņi tā, nu, tā kā huligāna, apmēram, zin kā, nu, ja vaig izmest pulku, nu, davai izmetam, nu, vienmēr gatavu uzkauties, jā. Nu, pa to stāstīt, es vēl ar to Džeku parunāju, tāds, nu, būdīgs man vislīdzīgākais bija, tad es paprasīju, vai viņi jūtās, nu, tā kā piederīgi Jaunzēlandē. Nu, viņš teica, kad īsti tomēr nē, viņi, nu, dzīvo šajā valstī, bet viņi ir, nu, viņi cita kultūra un īsti viņi tā kā nejūtās, protams, viņi akceptē un viņi tur neko nekaros un tā tālāk. Viņš teica, nu, piemēram, tie krišķēršas notikumi, kas nu, tos viņi izjūt visu kopīgi, viņš saka, nu, tāda sūda, nu, tā kā apvieno cilvēkus, nu, tā kā mums arī, kad bija, kad tā Maksims sagruvēja, ko, nu, tur nestījās Krievs Latvietis jauns vecs, tad, nu, nu, visiem bija vienādi, nu, viņiem arī kaut kā tā, bet viņš teica, ka, nu, viņi īsti nejūtās, tā kā, viņš saka, tagad, nu, mūsdienās tā kultūra tiek akceptēta, valodu māc un tā, bet, nu, tas tā baigi nesen īstenībā sācies, ka līdz tam tā nemaz nebija. Nu, tā kā interesanti, es saku, kaut kādas, cik es tur sabiju, kaut kādas 2 stundiņas laikam sanāca. Nu, forši, jā. Nu, protams, ja tur, nu, nauda ir un neskait, nu, aizējiet, jā, nu, vieta forša un tas skats uz līdzi un ļoti smuki, un nu jā, nu ir vērts, bet man liekas, ka bišķiņ pa daudz viņu prasa gudu vārts, ja maksāt kaut kādu, es nesmu, kaut kādu 20, nu 30 tie dolāri, nu tad var būt, bet nu 50, nu blin, nu nē, nu pa daudz. Nu kaut kā tā, jā, tā kā diena tāda pilna sanāca, es vēl tagad es bišķiņ nevaru saprast, ko, nu baigi pilnai, pamodos pus 7, tad 2 virsotnes, līči, ūdenskritumi, šitais viss. Tagad, jā, paskatīšos, ko rīt arī gribas pa vidam. Es tagad domāju, vai tu esi sagaidīt saulrietu, es tagad arī tai Bay of Islands esmu, tā kā, nu tāds līts smuks, bet, nu, baigi daudz laika vēl. Jo šeit gulēt nav ieteicam šī, nu, rīktīgā kūrota pilsēta. Nu, te es domāju, ka menti katra mašīna skatās, kas te izskatās pēc nakšņotāja. Tā kā es domāju, ka varbūt braukšu uz Vangarei, tur pagulēšu un tad jau, nu, tad jau var sakot, nu, es tāpat ierunāšu kaut kādu vidi, nekur jau es nepazūdīšu. Nu, kaut kā tā.